Ar novada uzņēmēju Madonas biznesa inkubatoru dalībnieku un citu interesentu braucienu pa Madonas novada uzņēmumiem iesākumā un īpašu programmu ar virkni vērtīgām lekcijām katrai dienai turpinājumā, vērienīgi aizvadīta Madonas biznesa nedēļa 6 dienu garumā. Nedēļu sākām ar pieredzes stāstiem, pieskārāmies ilgtspējas tēmai, gan praktiskais mārketings. Vakardien bija ļoti nopietnas un vērtīgas lekcijas par eksportspējas tēmu, kas visā Latvijā šobrīd ir tāds kā virsmērķis visiem ražotājiem un uzņēmējiem spēt eksportēt savu produktu. Un šodien jau ārā pie biznesa inkubātora notiek mūsu inkubātora dalībnieku tirdziņš, izstāde, kur katrs arī prezentē gan sevi, gan savus produktus, iespējams dalās ar vērtīgiem kontaktiem, saņem jaunas pasūtījumus. Īstenībā ļoti interesanti un vērtīgi. Varēja gan parādīt to, ko mēs darām, parādīt tātad, mazliet tuvāk nekā parasti stāsta, tā saka, aprunāties ar cilvēkiem, tātad, ko viņi domā par to, tā tīri personīgi, un arī padviesoties pie citiem tātad, ražotājiem, paskatīties viņu pieredzi. Kopumā ļoti vērtīgs pasākums. Apmeklēja arī taču lekcijas un šo visu. Kas ir bijis tas aktuālākais, vērtīgākais? Varbūt ir lietas, par kurām pat nebija aizdomājies līdz šim. Jā, īstenībā pavisam vienkāršas lietas, ko tai eksporta jautājumus vai marketinga jautājumus, kas pavisam noteikti noderēs arī turpmākā darbībā. Es gribēju iedvesmot, ka mēs esam spējīgi un mēs varam. Latvieši var vairāk un labāk nekā jebkurš cits, tā ir mana pārliecība un arī mana pieredze. Mana pieredze ir 25 gadu garumā, es esmu šo lietu darījusi. Ir bišķi ilgāk nekā tam, kurš varbūt tās ir 3 gadus atpakaļ uzsācis savu biznesa darbību. Un tā ir arī tā sāls. Tāpēc es arī esmu šeit, es padalīšos, kā es teicu, ar tiem grābekļiem, uz kuriem es uzkāpu, lai jaunais uzņēmējs varētu kāpt uz savējiem. Viņš kāps. Bez būs jau ar nelielu pieredzīti, ar jau zināšanām, vai varbūt būs tā, oj, sāpīgi. Viņa taču teica, ka tā būs. Arī tā ir pieredze, kas ir diezgan laba. Tā dod savu efektu. Kā vērtē biznesa nedēļas dalībnieka aizvadītās dienas ir neatņemams iegūms gan informatīvā, gan pieredzes apmaiņas ziņā. Tādēļ īstenojam arī turpmāk. Galvenais mērķis bija piesaistīt uzmanību pirmkārt pašam jau biznesa inkubatoram, jo šajā laikā notiek arī pieteikuma pieņemšana gan pirms inkubācijas, gan inkubācijas programmā, tā ka gaidam pie sevis joprojām vēl līdz 20. septembrim jaunos uzņēmējus. Un aicinam arī jau esošos, topošos, jau ļoti lielus uzņēmumus uz pasākumiem. Mana pārliecība gan ir, ka no šodienas manas runāšanas stundu garumā, kā jau daži teica, bija ļoti interesanti, bija smieklīgi. Varbūt, ka tas nav tas, kas dod to rezultātu, ko vajadzētu. Bet ja mēs savā starpā nerunāsim, tad mēs arī nezināsim, ko katrs daram. Mums ir ļoti svarīgi to darīt. Un šis ir ļoti labs formāts. Tīklošana ir mana otrā slimība aiz eksporta, līdz ar to es teiktu, ka tas ir ļoti labs variants, kā to darīt. Jāpiebilst, ka Madonas biznesa nedēļa rīko Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubators sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību un attīstības finanšu institūciju Altum. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.